Labrīt, gan 35 minūtēm. Labrīt. Divu pakalpojumu grozu sistēma veselības aprūpē ir jāceļ. Savukārt iedzīvotāju veselības apdrošināšanai jābūt obligātai un tā jāīstenot caur sociālās apdrošināšanas iemaksām. Šādām izmaiņām atbalstu ir noteikusi valdošā koalīcija. Par iespējām izmaiņas īstenot, tostarp arī nodrošināt, ka obligātās veselības iemaksas veic visi, kam to pienāktos darīt. Mēs jautāsim nozares ministru Ilzei Viņķelēnu. Labrīt. Labrīt. Tad nedalīt divos grozos veselības pakalpojumus. Tas ir tāds tiešām konceptuāls atbalsts vai tas nozīmē pilnīgi un galīgi vai tā vēl tāda konceptuāla vīzija, kas var arī svārstīties, kā tur ir? Šo diskutējot sadarbības sanāksmē, nevis padomē, tātad četreiz pārprasīju, vai patiešām visi klātesošie saprot, par ko mēs lemjam, un vai patiešām visi arī piekrīt tam, ka divu grozu eksperimentu nesāksim Latvijā. Un lūdzu arī ieprotokolēt šo apņemšanos, līdz ar to ir pamats domāt, ka politiķi, kas veido valdību, apzinās to, ka šāda pieeja, padarot ārstus par nodokļu inspektoriem, Latvijā absolūti nav nepieciešama. Un tātad tā vietā obligātā veselības apdrošināšana? Jā, jo elements jau ir īstenot dzīvē un tiek attiecināt uz cilvēkiem, kas strādā vispārējā nodarbinātības režīmā, maksājot no sociālām apdrošināšanas iemaksām 1% veselības apdrošināšanai. Tā nauda šobrīd arī aiziet veselības nozarei? Tā nauda absolūti aiziet veselības veselībai un nekur citur tas ir iezīmēts, izsakojams un nauda drošībā. Un papildina veselības budžetu. Šo pašu principu būtu jātiecina arī uz visiem pārējiem cilvēkiem, kas ir nodarbināti. Diemžēl šis ir tas gadījums, kad veselības ministrija būtu bijusi gatava iet radikālākus un straujākus soļus uz priekšu, bet valdības vadītājs un kolēģi no citām partijām izteica virkni apsvērumus, kādēļ būtu jāvirzās uz priekšu mazliet lēnāk. Jā, nu, Krišēņa Kariņa valdība solījusi, nebūs nekādas nodokļu izmaiņas. Vai šobrīd šis te, savukārt, jūsu uzstādījums par obligāto veselības apdrošināšanu, kur maksā arī citos nodokļu režīmos maksājušie, tas realitātē nozīmē tomēr kaut kādas izmaiņas? Tas nozīmē izmaiņas. Kariņa kungs gan ir solījis neaiztikt nodokļu likmes šogad un nākošgad. Savukārt, 21. Gadā nodokļu izmaiņas tiek gatavotas. Bet to naudu jau vajag arī šogad un nākamgad? Naudu vajag šogad un nākošgad. Šeit gan ir jāsaka, ka ar tām brīvprātīgajām iemaksām, kas bija tā kā gaisā piekārtas un kas cilvēkiem teorētiski bija jāmaksā, bet ko cilvēki dažādi apsvērumi pēc nemaksāja tā, kā bija plānots, tāpat tās veselības budžetu neko daudz nepapildina. Līdz ar to tie zaudējumi... Nemaksāja arī neskaidrības dēļ, nebija jau saprotams, tas vajadzēs, ir viens, bet otrs, nu, piekritīsiet pašiem, var noteikti nācies pieredzēt to, ka cilvēki mēdz atlikt lietas. Un ja jūs varat plus mīnus ar savu veselību tikt galā, tad šie 200 eiro gadā, kas būtu jāmaksā, parasti tiek novirzīti kaut kam, kas ir tai brīdī nepieciešams. Jūs minējāt, ka šiem 200 eiro arī īsti nebūtu pieticis, protams, visu vajadzību sekšanai vai arī budžetā veselības nozarei, lai saktu vajadzības. Kā ir ar aprēķiniem saistībā ar to, ja visos nodokļu režīmos strādājošie tiešām tīri teoretiski sāktu maksāt, šīs izmaiņas notiktu, vai tas arī būtu tāds simbolisks vienkārši līdzdalības solis, vai ar to naudas masu jau kaut ko būtiski varētu attiecīgi pret pakalpojumiem likt un darīt? Viss kopā tas būtu vieni ap 90 līdz 95 miljoni eiro gadā, ierēķinot arī vispārējā nodokļu režīmā strādājošos. Tā ir pietiekami liela nauda, bet tā neatrisina veselības aprūpes vajadzības, bet sabiedrībā ir pieprasījums pēc tā, ka visiem ir jālīdzdarbojas veselības finansēšanā tādā saprotamā veidā caur šo veselības apdrošināšanu. Nu, tad daram tā, bet ir skaidrs, lai caur apdrošināšanas iemaksām būtiski palielinātu veselības budžetu, tā iemaksai ar 1% nepietiktu. Līdz ar to šeit ir tā izšķiršanās, tā ir simboliska līdzdalība, disciplinējošs elements. Bet kas tad šobrīd notiks ar, piemēram, mikrouzņēmumu darbiniekiem, ar pašnodarbinātajiem, ar patentu strādājošajiem?
Autora atlīdzības saņēmēji. Visdrīzāk, un tātad šis veselības finansēšanas modelis vienkārši aktualizēja gadiem nerisinātas lietas par to, ka cilvēki jūsu nosauktajos nodokļu maksāšanas režīmos faktiski nākotnē, ja, pensionējoties, ir pakļauti lielam nabadzības riskam, jo sociālās aizsardzības caur šo nodokļu maksāšanu cilvēkam nav faktiski nekādas. Ja. No, ir arī viedokļi, ka šo ir atgādinājuši pa laikam, bet laikam... Bet nav bijusi tā kritiska kā masa, lai kaut ko mainītu. Šobrīd valdība ir lēmusi, ka šogad sāk un nākošgad tad finalizē darbu pie tā, kā šos alternatīvos nodokļu režīmu skaitu samazina un piemēro tomēr lielāku sociālās aizsardzības regulējumu. Un mana prognoze ir, ka mēs pieņemsim lēmumu par minimālo sociālās apdrošināšanas summu, kas būs jāmaksā jebkuram Latvijas iedzīvotājiem neatkarīgi no viņa nodarbinātības režīma. Un tas arī bija arguments, kādēļ šo veselības apdrošināšanu tad salāgotu kopā ar šīm lielākajām alternatīvo nodokļu režīmu izmaiņām. Tātad visiem, nu noteikti izņemot tos, kam ir šī pilnībā valsts nodrošināta veselības aprūpe, invalīdi, jā, pensionāri un tamlīdzīgi, bet tātad visiem mikrouzņēmumu nodokļu maksātājiem, obligātais maksājums. Viņiem būs obligātais sociālās apdrošināšanas maksājums. Pie minimālās algas. Pie minimālās algas tā piesaiste varētu būt, ja šobrīd izņemot, ja valdībā izšķirās par to, ka mēs vispār ieviešam šo obligāto sociālās apdrošināšanas minimumu, ja, kam visdrīzāk arī būs sasaiste ar minimālo algu. Ja valdība izšķirs. Ir pazīmes, kas liecina, ka šis lēmums tiks pieņemts, lai cik tas būtu smags, bet tas ir faktiski par nākotnes pensionāru no sociālajām garantijām. Kas notiktu ar Latvijas iedzīvotājiem, kuri strādā ārzemēs? Es saprotu, viņi droši vien ir runa par tiem, kas ir reģistrējušies kā rezidenti tā citā valstī, laikam tā. Bet ir arī cilvēki, kas strādā ārzemēs. Tie mūsu tautieši, kas strādā un dzīvo ārzemēs, viņi nu, lielākā daļa ir apdrošināti tai valstī, kur viņi strādā. Īpaši, ja mēs runājam par Eiropas Savienības valstīm. Un tas, ko... Nu, ir tā kā laime nelaimē, ja mums ir ilgāks laiks sagatavoties šī jaunai sistēmai, tad ilgāks laiks ir informēt cilvēkus par to, ka ir jāpiesaka savā valstī, kurā strādā un dzīvo evakkarte, tieši tāda pati, kā mēs izņemam dodoties ceļojumos, un tad šī evakkarte garantē to, ka Latvijas valsts sniedz veselības aprūpas pakalpojumu, ja cilvēks atbrauc ciemos bet mājās. Bet tāds labās gribas žests no šī cilvēka puses patiesība, tāds apzinīguma un labās gribas žests, jo tikpat labi, kā jūs viņu izkontrolēsiet? Nu, ir divu gadu nav laikā. Nosākums, mums ir daudz jā, ļoti arī neapzinīgu cilvēku, kuri uzskata, ka nu, bet bez šaubām. Es taču varu nemaksāt vienkārši nodokļus un dabūt to, ko es varu dabūt. Jā, bez šaubām, bet nu, šiem cilvēkiem jārēķinās, ka divu gadu laikā Eiropas Savienībā būs vienota apziņošanas sistēma, reģistrs, kurā mēs varēsim redzēt, kur cilvēks ir apdrošināts jā, un būs maksā nodokļus. Jā. Tās šobrīd, medicīnas tas vizīte mājās varētu tad neiet cauri līdz ar to atbūt. Līdz ar to cilvēkam būs tā evakkarte jāuzrāda un Latvijas valsts piestādīs rēķinu tai mītnesēmē. Līdz tam, jūs minējāt, tātad viņš ir vienotā databāze pāris gadu laikā, jā? Darbs jau notiek. Līdz tam tad arī pašlaik nav akūtais dienas kārtībā jautājums par šo līdzekļu no ārvalstīm atgūšanu. Tas būs iespējams tikai pēc šī. Mēs gan šo sāksim, un tādēļ, ka ir jāinformē gan ārstniecības iestāde, gan ģimenes ārsts, un šis pienākums ģimenes ārstām vai ārstniecības iestādē pavaicāt ja, cilvēkam, vai jums ir evakkarte. Es saprotu, var teikt, ka tas uzliek papildus birokrātisko slogu, bet es atvainojos pilnīgi visur pasaulē pavaicā, vai jūs esat apdrošināts. Tad šo jautājumu padarīt par obligātu, nu tur būs nepieciešams acīm redzot galu galā šobrīd ārsti arī jautā, vai jums ir privāta apdrošināšana. Tieši tā, tieši tā. Ja, bet par naudas atgūšanu no citām zemēm, kur jūs esat arī teikusi, ka tur miljoni faktiski pašlaik ir no... Jā. Tas naudas, kas ienāktos Latvijā. Tas, ko es vēlos arī informēt ārstus un ārstniecības iestādes, tad šī savstarpējo norēķinu veikšana negulsies ne uz ģimenes ārsta, ne uz ārstniecības iestādes placiem, to veids Nacionālais veselības dienests. Maijā varētu sākties aktīva virzība e-veselības projekta nākamās kārtas izsludināšanā. Kas tad ir tas būtiskākais, kas nākamajā kārtā ir jāpaveic?
Mums ir pirmām kārtām jātiek galā ar tām kļūdām, kas ir apmēram 50, kas vēl ir iepriekšējās e-veselības kārtās. Un, kā šobrīd veicat? Pagājušajā nedēļā pirmo reizi sanāca lietotāja padoma, kur pie viena galda sēdēja tie cilvēki, kuri diendienā strādā ar e-veselību. Un faktiski pirmo reizi viņiem visiem kopā klātesot tika vaicāts, ko tad kas traucē jums šo e-veselību lietot, kas ir tās kļūdas. Mēs izgājam cauri, un tā, ka būs top 5, kuras kļūdas būs jālabo ātrāk, kas ietekmē no ārstu un arī pacientu šo e-veselības lietošanu. Tad vismaz jāsarēķina, cik tas maksā, jādabū nauda, jo tas, diemžēl, budžetā nav ticis ietāmēts. Un tad ķeramies klāt pie e-veselības trešās kārtas. Kad to topu, kļūdu topu varētu... Tas top kļūdas tika jau pagājušo piekdienu, ja es nemaldos. Jau ir skaidrs, jā, kuras ir vislielākas kļūdas, bet trešā kārta? Tas nebūs trešā tikai kārta, par kļūdu labošanu. Tas nav tikai kārta. Par kļūdu labošanu, tas ir tādas ieviešana, tādu Rīgu ieviešana, kas uztur vienotu rindu uz valsts apmaksātajiem pakalpojumiem, izslēdz dubultu pierakstīšanos rindā. Cik tā trešā kārta izmaksāta? Trešai kārtai ir atvēlēta 5 miljoni eiro, ja, bet... Jā, nu jāsaka, ka e-veselības reputācija ir ļoti, ļoti iedragāta un ka tās lietas, kas pat funkcionē jau labi, ja, tās, diemžēl, cieš no tā, cik ļoti cilvēkiem ir negatīvs priekšstats par to e-veselību. Un tā ir arī viena no lietām, kas ir jālūko kā labot. Tā reputācija labosiet? Nu, centīsimies, ir vairākas idejas. Arī slimnīcas tīkls, droši pēdējā lieta, ko mēs pagūsim šajā sarunā, īsti mums pavaicāt. To reformējot, jūsu ieceri ir 3 universitātes un 4 reģionālās slimnīcas. Droši vien jautājums izriet no cilvēka skatpunkta, no pacienta, no iedzīvotāja pakalpojuma pieejamības viedokļa, kas faktiski ir tas pats, par ko mēs esam runājuši arī grozu sakarā, par to, ka varētu mazināties šī pieejamība. Kā būtu ar šādu slimnīcu tīklu? Es gribētu oponēt, jo patreiz prātā, ka pieejamībai gluži pretēji vajadzētu palielināties un pilnīgi noteikti būtu jāaug pakalpojumu kvalitātei un pacientu drošībai. Ko atzīst ārsti un īstenībā arī reģionālo slimnīcu vadītāji, kā no jebkuras Latvijas vietas cilvēku nu maksimums 2 stundu laikā pa gaisu vai pa ceļu var dabūt ar transportu līdz Rīgai, kur smagākās operācijas var veikt ļoti labā kvalitātē. Tas, ko paredz nākamie soļi kvalitatīvas aprūves nodrošināšanai, ir atpakaļ uz mājām, tuvāk mājām reģionā ar ļoti labas kvalitātes aprūpi, pēcoperāciju aprūpi. Austrumu slimnīca saka, ka viņi nevar laist pacientu mājās, kaut gan varētu, un ir spiesti noturēt vienas 10 dienas ilgāk, tādēļ, ka nav šīs aprūpes iespējas tuvu mājām. Tātad kvalitatīva aprūpe reģionā un ar nekavējošu rehabilitācijas iespēju. Šādā veidā tas ir gan drošāk pacientam, gan arī beigās efektīvāk un lētāk aprūpes sistēmai kopumā. Paldies par sarunu šajā rītā. Veselības ministra Ilze Viņķele. Lai izdodas visu darbu noteikti. Paldies. Šobrīd 8 un... Nu, teiksim, 8 minūtes, tur dažas sekundes atlikušas. Nu jā, tolīd būs 8. Tas būs 8. Bet Ilze Skudra mums pievienojas šajā brīdī. Tagad ir 8 un 8. Jā, un turpinot veselības tēmu.